Kļuva skaidrs, ka Teherānas elektroapgādes pārtraukums nav tikai tehniska kļūme. Šajā otrdienā, 2026. gada 31. martā, elektroenerģijas atslēgumi, kas skāra Irānas galvaspilsētas daļas un arī Karadžu pēc uzbrukumiem un bojājumiem elektrotīklā, liek šobrīd vērtēt daudz skarbāk. Revolucionārā gvarde vairs nespēja uzturēt absolūtas kontroles tēlu pat režīma sirdī. Notikušais bija vienkārši saprotams, bet ar smagu ietekmi. Tika trāpīti militārie mērķi, apkārtējā infrastruktūra izjuta triecienu, un vienas no pasaules saspringtākajām valstu galvaspilsēta iegrima tumsā. Tieši tad, kad valdība cenšas pārdot stingrības ideju. Problēma ir tā, ka elektroapgādes pārtraukumam pievienojās arī digitālais sakaru pārāvums. Irānas režīms jau bija atslēdzis visu interneta savienojumību gan galvaspilsētā, gan citos reģionos. Kopš janvāra Reuters ziņoja, ka savienojums, kas nav caur satelītu, ir samazinājies līdz aptuveni 1% no ierastā līmeņa. Tas parāda, kā sistēma rīkojās, ka tā nespēja kontrolēt kaitējumu, tā mēģina kontrolēt informāciju. Kā tas darbojās? Pārtraucot komunikāciju, izolējot iedzīvotājus, bloķējot attēlu apriti un apgrūtinot jebkādu iekšēju reakciju. Kāpēc? Jo valdībai, kas uzticās savai stabilitātei, nav jāslēpj tas, kas notiek. Interneta atslēgšana kopā ar valsts televīzijas uzlaušanu un represijām pēc protestiem liecina mazāk par spēku un vairāk par bailēm zaudēt kontroli pār ielām. Un naratīvs, kur tas kļūst visredzamākais, ir tieši Teherānā, kurai vajadzētu būt valsts varas vitrīnai. Kad galvaspilsētā pazūd elektrība, kad valdībai steidzami jāskadro, ka galvenais mērķis nebija elektrostācija, bet gan tūmā esoša militāra struktūra, un kad valsts vara turpina apspiest iekšējo saziņu, politiskais vēstījums ir postošs. Tas nav tikai materiāls zaudējums, tas ir neaizskaramības auras sabrukums. Irānas reakcija arī palīdz izskaidrot, kāpēc šī situācija kļuva vēl sliktāka. Tā vietā, lai demonstrētu kontroli, Teherāna sāka paplašināt reģionālo haosu. Aģentūra Reuters ziņoja, ka Irānas uzbrukums trāpīja elektrostacijai un atsāļošanas iekārtai Kuveitā un nogalināja vienu indiešu strādnieku. Tas atbild uz vēl vienu būtisku jautājumu. Kā režīms reaģē, kad tas jūtas spiests? Tas izplata krīzi ārpus savām robežām un uzliek konflikta izmaksas būtiskai infrastruktūrai, tostarp kaimiņu valstīs. Šī rīcība ir sprādzienu bīstama, jo ūdens un enerģija nav sīkumi. Tie ir mērķi, kas ietekmē ikdienu, stabilitāti un drošības sajūtu visā reģionā. Rezultāts ir režīms, kas saskaroties ar spiedienu savās mājās, sāk radīt nopietnu nestabilitāti ASV pusē. Marko Rubio sacīja Reuters, ka operācijai ir skaidri mērķi – iznīcināt vai būtiski samazināt Irānas gaisa spēku, jūras spēku un spēju palaist raķetes un dronus, kā arī trāpīt rūpnīcām, kas uztur šo aprīkojumu. Viņš arī norādīja, ka Vašingtona cer šo posmu pabeigt dažu nedēļu laikā, nevis mēnešos, un bez sauszemes iebrukuma. Lai gan ir nosūtīti jauni karavīri, lai nodrošinātu rīcības brīvību, tas izskaidro spiediena apmēru uz Teherānu. Valstis, kas izteicās skaidri, tika iznīcināts ar uzbrukumiem, gaisa triecieniem, raķetēm un Paulo A. valdība Bahijā, senātā, lai izjauktu tās spēju iebiedēt reģionu un samazinātu reģionu ietekmi. Viņš norādīja uz mērķiem. Travar o Estreito de Hormuz e os reģenerācijas, drošības plāns, un kāds ir gatavs to darīt, bet ir gatavs. Bet ir gatavs darīt. Viņš ir gatavs to darīt. Viņš nav gatavs to darīt. Viņš ir gatavs tam, bet Irānis un viņa revolucionārā gvarde. Un kāpēc? Jo novaināts režīms cenšas izdzīvot, slēpjot patiesību, apspiežot informāciju un izpotot spriedzi. Tāpēc Teherānas elektroapgādes pārtraukums kļuva par skaidrāko attēlu varai, kas joprojām draud, bet vairs nepārliecina kā agrāk.